Jo gribu brīvību, lai nebūtu nekādas vakcinācijas, lai bija brīva bāriena tautai. Lai tauta izvēlējas, ko darīt. Vai jūs jūtaties apspiest? Nu jā. Jūs tagad arī stāvējat maskā. Tas nav piespiedījums? Tā ir mana izvēle. Nu, tas nav jūsu izvēle. Nu, tā teikt. Veikalā jūs nevarat. Sabiedriskajā transportā arī nevarat. Tur nav izvēle.